Va benissimo. Questi qua pensano operativa sensme per atkritumu apsaimniekošanu, par to, ko plāno darīt Rīgas pašvaldībā, saņemot tiesas lēmumu. Un tad rezultāts ir tāds, paldies varam ministrijai, operatīvas sensme arī piedalās klausīt ar vietnece, un pašvaldības šobrīd redzējums ir tāds, divu nedēļu laikā būs izsludināts iepirkums par atkrītumu apsaimniekošanu. Rīga paredzēt sadalīt četras zonas. Šobrīd es jums nevaru varbūt pateikt konkrētē, bet izskatās tā, ka sadalījums varētu būt pa Brīvības ielu, labam kreisē puse un par Daugava, pa Ulmaņa gatve, droši vien tā. Sakarā to mēs varam ar jums secināt, ka procentuāli šīs četras daļas būs dažādas, kur ir, piemēram, ņemsim pārdaudumu, tad man liekas šobrīd, protams, ir liela, kur ir Imanta, Zolīkurde, Volderai, Ilgaciems, jā, un ņemot vērā to kreisā puse no Ulmaņa gatve, tur ir izņemot lielo rajonu Zepekalu, tur pārējais ir privātmāju rajonas, jā. Bet varbūt tas ir labi, tāpēc, ka četras zonas, četras lotes un procentuāli viņi atšķiras. Tad iepirkums ir četram lotem. Pēc šodienas apstrēdes mēs uzskatām, ka var piedalīties pretendents no vienas lotes maksimum līdz trīs lotem. Kāpēc tā? Lai nebūs teorētiski, lai rezultātā mums ir viens piedāvājums, vislabākais piedāvājums ir par četriem lotiem, un mēs dabūjam vienu operatoru. Tad teorētiski tie operatori varētu būt kā no viena, pēc kā katrs var sniegt piedāvājumu, kaut tikai uz vienu lotu, bet maksimum būs trīs. Protams, šeit ir zināms trīs, mēs teorētiski varam dabūt tā, ka visi pretendenti sniegt piedāvājumu uz trīs lotiem un uz vienu kaut kādu uzskatām viņu par neveiksmīgu. Mēs nesaņemsim nevienu piedāvājumu. Nu, tad pasūtītājs būs spiest konkrētu šo lotu, kur nav neviena piedāvājuma, sludināt iepirkumu atsevišķi. Nākamais. Termiņš ir 7 gadi. Maksimālais termiņš – 7 gadi. Tālāk. Investīcijas. Nevar būt tā, un mēs šodien secinājam, ka var strādāt bez investīciju. Un es varbūt palūkšu valsts sekretāra vietnīca, varam pateikt, kas no mums prasa varā ministri un Eiropas prasības. Jā, mūdzu. Jā, labdien. Aldo Ozola, valsts sekretāra vietnīca. Varam, mēs pārunājām jautājumu par konkursu nolikumā iekļaujamām prasībām. Ministrijas viedoklis arī ir, ka ir jāparedz attīstības komponente, tātad ņemot vairāk atkrituma apsaimniekošanas prasības attīstās, tātad no 2021. Gada būs atsevišķi jāsāk vākt bioloģiski noārdāmi atkritumi, kas prasīs tātad gan jaunu veidu konteineru vai citu tehnisku risinājumu izvietošanu, gan arī būs nepieciešams aprīkojums, lai savākt šādu veidu atkritumus, tāpatās arī paredzams, ka drīz būs tuvāko gadu laikā nepieciešams vākt arī atsevišķi tekstilu materiālus, kā veidojas jauns atkrituma plūsmas un arī šīs jaunās prasības, pie kurām šobrīd arī ministrija vēl strādā, daļa jau ir arī pieņemta, kā ministra kabineta noteikuma prasības, tad šīs prasības ir jāiekļauj konkursa nolikumā. Tātad, visticamāk, tas arī, protams, ietekmēs šo te cenu. Protams, dabas resursu nodoklis vēl ir atsevišķa komponenta, bet nu, tā jau ir spēkā esoša prasība. Tas nozīmē, ka, paldies, jā, tas nozīmē, ka investīcijas obligāte, pirmās investīcijas, tas ir 21. Gads, pēc tam 25. Gads, ir vairāk kā to vēl aplicināt, es jums pateikšu to, ka obligāti vajadzētu 7 gadiem slēgt līgumu. Ja viņš
būs noslēdzis līdzams uz 5 gadiem, tas nozīmē, ka, kad ir jauna prasība 25. Gads, un beidzas ar esošiem operatoriem līgums, ar jaunu operatoru nebūs vēl gatavi, ja? Tāpēc šeit ir absolūti realistiski maksimālais termiņš, ja mēs varam ar esošiem operatoriem vienā. Saka izpildīt jaunas prasības uz 25. Gadu. Arī ir diskutēts par to, ka taisiet zinami arī ierobežojumi, lai šī sadardzinājums arī būs nepamatots. Tas arī ir atsevišķas detaļas, bet to mēs varam redzēt tehniska specifikācija. Par šo pārsvaru ir viss, bet mums vēl sakara ar to vēl viena neizdarīta lieta. Tas ir saistošie noteikumi, mēs palūkšu stipaļu, ka kungu arī papildību ir saistošie. Jā, tad, kolēģi, saistošos noteikumus mājākļinības komiteja jau ir izskatījusi, un faktiski vienīgā atšķirībā, kas šobrīd komiteja izskatītajā tekstā būs atšķirīgs no tā, ko mēs plānojam atbalstīt domas sēdē šī gada 30. Oktobrī, būs zonu skaits. Šobrīd tātad ir paredzēta viena zona saistoša noteikumu projekta. Attiecīgi es virzīšu arī priekšlikumu par to, lai šo zonu skaits ir 4. Un visi pārējie priekšlikumi, kas bija tajās jaunajās saistošajās noteikumus, bija arī paziņoti attiecīgi ministrijai, nu, cik es atceros, ka reiz nebija ministrijai nekādi viedoklumu. Cerams, ka arī šoreiz, pēc tam, kad domā par viņiem nobalsos, 20. Oktobrī ministrija viņus izlaidīs. Sakarā ar to, ja tad beidzot, rezumēt, es varu pateikt, ja šodien es un komitejas vadītājs iegūtu uzdevumu pasūtītāju Mērķina vides departamentam, gatavot visu iepirkumu dokumentāciju, termiņš līdz nākamā nedēļa beigam, tas ir 18. Datums, kad šīs iepirkums būs izsludināts, un saistošā noteikuma ir tad, mēs pieņemsim 15. Datumā. Sakarā ar to pagājušajā nedēļa izskanēja informācija, ka viena no frakcijām pieprasa šonedēļ izskatīt šo jautājumu par atkritumiem Mērķina vides komitejas sēdē. Var, protams, atbalstošu zinu procedūru un birokrātiju par to gariem plaši runāt, bet es domāju, ka šobrīd laiks darīt. Juk. Un es uzskatu, ka mums viss ir skaidrs, un mēs varam pateikt no mūsu, no pozīcijas puses, no domes vadības puses. Mēs savu lēmumu šobrīd jums paziņojam. Paldies ministrijai, ka mēs savu darbību sinkronizējam ar jums. Mēs varam darboties. Ja ir jau, tad esam gatavi atbildēt. Jā, ja tā ir sazonis par vienu, ja ir mēs slēdā. Tā saka, ja arī jūs sludināt iepirkumu uz 7 gadiem, vai sludināt līgumus ar tīrību, tiks labs? Tas ir labs jautājums, jo šobrīd mums nav arī tiesiskā mehanismā labs to līgumu bez konsekvencēm, kas nepatiktu nevienam, ne pašvaldībai, ne arī iedzīvotājiem, ja tur ir paredzēts arī, zinumā, soda sankcijas, laužot līgumu bez pamata. Cik es saprotu, un jūs arī to perfekti jau šobrīd to procesu esat iepazinuši, konkurences padomas lēmums nav pieņemts strīdā par pārkāpumu, ko būtu iespējams pieļaujusi vai nepieļaujusi pašvaldībai ietekmi. Līdz ar to šobrīd pašvaldībai tiesiska pamata lausa līgumu nav. Viņš šobrīd ir apturēts, līguma darbība tiek apturēta. Līdz ar to izsludināt šo iepirkumu juridiskajai pārvalde un departamentam būtu pirmkārt jāatbild uz jautājumu, kādā veidā līdz eksistēs spēkā esošais tirgus līgums ar to iepirkumu, ko mēs plānojam izsludināt. Kāpēc ministrija ir komentārs, kā tas ir iespējams, ka tirga var līdz eksistēt ar jaunām četrām zonām? Viss nav skaidrs, kā tas ir iespējams. Šo līgumu turpināt un vienlaikus sludināt jaunumus četrām zonām. Tieši tādēļ mēs šodien nesludinām to iepirkumu, jo šīs jautājums vēl nav izrunāts pietiekoši dzīvi ar departamentu un juridisko pārvaldi. Jāatzina arī tās konsekvences, kādas notiks gadījumā, ja pašvaldība šodien lauž to līgumu, un konsekvences, kas notiks gadījumā, ja līgums paliks spēkā līdz brīdim, kamēr konkurences padomu pieņems galīgu lēmumu. Jo šobrīd lēmums nav pieņemts. To, ko mēs redzējām visu tiesā un kas bija apstrīdēts no pašvaldības puses, ir pārējiem norimtojums. Vienīgi vien. Vieta ierosināta 18. jūlijā šogad
Un atbilstoši likumam, tad konferences padomē ir divi gadi termiņš, lai izskatītu šo lietu un konstatētu, vai ir bijis pārkāpums, vai nav bijis pārkāpums. Mēs joprojām esam šajā posmā. Pēc tam, kad konferences padomē pateiks savu jā vārdu un pateiks, ka jā, pieņemsim, ir pārkāpta procedūra, pastāv arī apstrīdēšanas iespēja tiesā, ko ne pašpaldībā, ne dirība, jā, nav izmantojies, jo jau nav ko apstrīdēt. Nav, lai mums pieņems konkurences padomu pēc būtības, un jūs to perfekti arī apzināties. Līdz ar to, šodien mums no pašvaldības puses nav pamaturama labas kodība. Bet ja nu pēc diviem gadiem konkurences padomu, jau pasaka, ka viss ir kārtībā, jūs lausīsiet līgumus ar šiem četriem apsaimniekiem? Jā, varbūt jautājumi ir vieta. Jā, mēs par šo diskutējam. Es jums pateikšu savu personīgu pozīciju. Es nebiju iniciators, jaunais domes priekšsēdētājs, lemamam par Terīgu vai par privātu partnerību. Šobrīd mēs dabājam šo situāciju. Es varu, lai es absolūti piekļūtu Stipaņenka kungam, ja mēs šobrīd izbeidzam pašu līgumu. Līgums ir apturēts, tāpēc tādu lemumu pieņemam konkurences padomē. Ko mēs varam darīt? Mēs varam divi gadi nedarīt gandrīz neko, dzīvot ar kaut kādu ļoti pagaidu un regulējumu un cerēt uz to, ka konkurences padome varbūt atcelt šo regulējumu, varbūt notiek kaut kas cits. Vai tas ir šobrīd pareizi, ja mēs runājam par pilsētas interesi? Droši vien par pilsētas, runājam par pilsētas interesi, man personīgi ļoti būtiski pašam pieņemt beidzot savu lēmumu un virzēt uz uz priekšu. Un es esmu ļoti pateicīgs visiem saviem kolēģiem, ka mums viedoklis sakrīt, mēs ejam uz priekšu, runājot no vienas puses par investīciju, no otras puses mēs runājam par vairākām zonām. Vēl nedēļu atpakaļ mēs runājam par trīs zonām, šobrīd no rīta mēs saņemam par četram zonām, tas ir Stipaņenka kunga priekšlikums, bet viņš šo lietu izdiskutēt, mēs ejam uz priekšu. Jā, kas būs ļoti teoretiski, ja pēc tam konkurences padomē pēc diviem gadiem sanāk tā, ka te Rīga ir uzvarētājs, bet ne konkurences padomē. Redzēsim, mēs arī runājam par to, ka varbūt jauna iepirkuma taisiet ierobežojumu un rasiet, ka šīs līgums darbojas uz 7 gadiem vai līdz tādam brīdim, kad mums nav skaidrs par te Rīgu. Ja tas būs ierakstīts, tas uzreiz sadardzina visu šo procesu, tāpēc, ka jauniem investoriem, kas nāk uz tiem 7 gadiem, uz šiem prasībām nebūs garantēs, tad cik viņi strādā? Vienu gadu, divi gadi vai 7 gadi? Es domāju, ka tas ir ļoti bīstams klausības. Vai Tīrīgi arī varēs piedalīties šajā jaunajā etnikumā? Kā jūs redzat, viņi varēs būt pretendēji? No, mēs patiešām šobrīd šeit pasūtītājs neplano domāt par to, kas var piedalīties. Es domāju, ka ne. Jūs zināt, es godīgi pateikšu, kas var piedalīties, es par to nedomāju. Es domāju tikai par vienu lietu. Sadalīt uz četram zonam, un ko tā es teicu no pašā sākuma, sadalīt par četram zonam, tas nebūs tā, ka katram ir par 25% no teritorijas. Var piedalīties arī mazākie operatori. Tas ir viens, par ko mēs domājam, bet ne par to var vai nevar piedalīt. Jo tas atbildi, viņš nebūs lineāri sadalīt četras daļas. Kāpēc šāds lēmums, ko jūs sadalāt dažādās daļās? Un vai varu pamatot, kāpēc vietu? Tas ir prasība, par ko mēs runājam visu laiku, kad ne atbildi uz šīs jautājums, un tiešām ir vietu. Nē, četras jā, tāpēc kā katra daļa ir atšķirīga liela, kāpēc nav 25% visas četras. Nē, nu, saprotiet, mēs dalam pilsētu varbūt geografiski. Vieglāk Rīgu vienmēr sadalīt, kā viņa ir sadalīta par rajonu Brīvības iela. Vēsturiski Rīga ir sadalīta rajonu Brīvības iela kreisē puse un labē puse. Tas pats mums Parkdaugavo sadala ceļš uz Jūrmalu. Varbūt mēs rajonu Zemgales priekšpils, tad vienmēr šīs sadalības eksistē. Tāpēc ir šīs piedāvās. Bet kad mēs padomājam šodien sēdas laiku, mēs tā padomājam, varbūt tā nav tik slikti, ja? Tad lieli operatori var braukt uz to teritoriju, kas
ir vairāk apdzīvota, vairāk ir līgumi, un tur, kur ir privātmāju rajons, varbūt tas ir vieta mazākiem uzņēmējiem. Mums pēc tam tagad, man liekas, jūs prasēt, vai? Jā, es pabeidzu atdarstu. Kā jūs domāt par šī termiņa 7 gadi, jo, cik saprotu, pagājušajā nedēļā ministrs minēja par termiņu 3 gadi, maksimāli 5, tad ministrija piekāpsies kaut kādā mērā arī jums domas? Šis nebija jautājums, par ko mēs šodien runājam, jo 7 gadi šobrīd ir atkrituma apsaimniekošanas likumā paredzētais termiņš, tātad līgums var būt neīsāks kā 3 gadi, maksimums 7 gadi, ņemot vērā investīcijas, kas operatoram būtu jāveic, lai izlīdzinātu šīs te izmaksas arī atkrituma radītājiem, nu, būtu saprātīgi iet uz šo 7 gadu periodu, bet tas ir Rīgas domas, protams, lēmums uz kā termiņu. Es varu pamatot, no sākuma vēl. Nedēļu atpakaļ mēs diskutējam par to, ka termiņš varētu būt minimāls 3 gadi. Bet ja 3 gadi termiņš, tad mēs sežam, neprasam nekādas investīcijas un gaidām, vai atnāk pie mums Rīgā vai neatnāk. Un atlikam šo domu. Man liekas, ka mēs šo visu lietu atlikam mākslīgi. Tāpēc, ka 21. Gads, 1. janvārīš, tas ir pirmais termiņš. Izsludināt šobrīd termiņu uz 3 gadiem, runiem reāli. Neviens uzņēmējs neatnāk un nesāk investēt. Ja ir 3 gadi, ja viņš atnāk un saka investēt, tad cena būs tik liela, ka diez vai tas ir pareizi. Un tāpēc mēs kopā visi... Un nākošais ir 25. Gads. To arī mēs nevaram pieļaut situāciju, kad izbeidzas attiecības ar to, ar tiem uzvarētājiem, jā, pēc 5 gadu periodā. Un mēs 25. Gada jau nevaram izpildīt kārtējās prasības, ko mums uzlika Eiropas Savienība. Kas tu prūdzi? Latvijas radio, pēc tam jūs. Jā, lūdzu. Ja četrus paldies un varat pieteikties uz trīni, tas nozīmē, ka teoretiski varētu arī divu prātot būt. Varētu būt... No diviem Varētu būt divi operatori un varētu būt teoretiski četri operatori. No diviem līdz četri. Vai jūs paredzat, ka varētu sākt darbu? Iepēkums nosim, kad mums Latvijas optimistiskajā versijā. Es domāju, ka uz iepirkuma procedūru vajadzētu cik dienas, 50 dienas, mazāk, cik? 70, jā, tur ir apstrīdēšana. Nē, jūs runājat par apstrīdēšanu visu. Es domāju, ka, protams, tas būs pēc 11. decembra, tāpēc šobrīd skaidrs, ka pagaidu regulējumu, kas šobrīd darbojas kā ar kārtas situācijas ietvaros, viņu vajadzētu turpināt līdz 11. decembrim skaidrs, ka procedūra nebūs pabeigta. Tas ir skaidrs. Rakstīsiet, jūs tevišķi parunāt, kā līgumā paredzēt? Ir divi varianti, ka vienmēr. Vai mēs prasam pagarinājumu, vai ministru kabinets var pieņemt lēmumu un ar grozījumiem likuma. Ko jau šobrīd ministri ierosināja? Pēc ministra ierosinājuma ministrija ir sagatavojusi likuma projektu par grozījumiem atkrituma apsaimniekošanas likumā. Šobrīd saskaņošanas stadijā un nu, divu nedēļu laikā tas nonāks ministra kabinetā. Tas paredz turpināt šo te pagaidu situāciju pēc 11. decembra, arī tātad, lai nodrošinātu, ka atkritumi Rīgā tiek izvēsti līdz brīdim, kamēr Rīgas doma ir izvēlējusies atbilstoši jaunā situācija pakalpojums sniedzējus. Pagaidzu, seši mēneši laikā ir jāizvēlas, bet mēs skatāmies uz 11. decembri, līdz kurām ir spēkā ministra kabineta rīkojums par ārkārtējo situāciju Rīgas pilsētā. Un mūsu intereses vai sabiedrības intereses ir, lai arī sākot no 12. decembra atkritumi Rīgā tiktu savākt un izrasti. Un bez šādiem likuma grozījumiem, mūsuprāt, tas varētu nebūt iespējams. Tādēļ arī ministrija šobrīd virza šādus atsevišķus grozījumus, kas visdrīzāk tajā laikā nonāks arī saimā. Kad ir notiks reāli praktiski radītājiem valdītāju likuma pārsteigšanu pēc tā ministrā? Es domāju, ka faktiski, ja mēs turpinām esošo pagaidu kārtību, tad viņi turpinās un cilvēkiem nevajadzētu slēgt jauni līgumi no 12. decembra līdz tam datumam, kad sāk strādāt bez iepirkuma rezultāta citi. Ja mēs runājam par mūsu šodien, par ko mēs runājam jaunu iepirkuma procedūru, es domāju, ka mēs varam parakstīt visi līgumi, pašlaik grūti pateikt, bet tas ir nākamais gads 1. 14.
Es domāju, ka janvāris, februāris vajadzētu pabeigt faktiski, varbūt marts. Un kādas investīcijas jūs gribat to ieguldīt jūs apņemt? Kad mēs nemanāt? Pašlaik grūti pateikt, es nezinu, es nedomāju, ka tur būs rakstīt, tas tur nebūs rakstīt miljoni vai simti tūkstoši, tur būs nepieciešami darbi, kas ir nepieciešami veikt, atbilstoši direktīvam un tehniska specifikācija būs pārbaudīts. Tas ir pamatotie vai tas ir nepamatotie leta cena, tas viss būs izvērtēts, bet atbilstoši tādā. Bet šobrīd iespējams, ka vajag prozors kārtas sadārzinājums tarifos, un otrs, vai neveidos ir situācija, ka, teiksim, lūmai gatas vienā pusē rīdziniekiem ir krietni atšķirīgs tarifs nekā otrs? Tā jūs noteikti atšķirsies, jo nevar būt tā, ka izmaksās būtu vienādi visiem tirgu spēlētājiem, neskatoties uz attālumiem. Jūs pats varat iedomāties situāciju, kad jums jāvērš atkritumi no Boldereis, vai, teiksim, no Rumbulas rajona, jā, vai no Tengara. Ūdens var ietekt dažādas attālumas no mums. Jo mums ir vienas. Man ir priekšsakums. Šobrīd es padomē nav piepildījusi, tāpēc mēs arī šeit šodien stāvam jūs priekšā, lai rastu jaunu risinājumu. Tā, lai konkurence padomē arī būtu priecīgi. Kolēģi, man ir piedāvājums nesakām, šobrīd uzņēmēja vieta gatavot piedāvājumu pasūtītājiem, ja? Lai viņi paši gatavo. Un runājot vēl par tarifu kapamu, viņš ir ieprogrammēts likumā. Dabas resursu nodoklīs atveriet šo likumu un jūs izlasiet pielikumos to ikgadēju pieaugumu. Tā kā šīs nav jāadresa domai, šīs jāadresa saimai, kurā 16. Gada pieņems tās regulējumu. Jautājums, konkurences padomu apturēt daļēju līgumu ar tīrību. Kas notiek ar otru daļu? Jo viņi tikai daļā prasūtu un romāšu. Mēs jau tikko par to runājām. Tas ir investīcijas, kas ir šobrīd spēkājis ar šajā līdumā. Nē, tas man liek, ka jūs tīrīgi teiksiet tagad par to otru daļu. Nu, protams, ja nedarbojas līguma viena daļa, kad viņi sāk investēt? Protams, visu līdumu jāpēc. Tikko, ko mēs gribējam uzdot konkurences padomē, jo tā ir viņu spoža ideja, kad var atstāt daļu līguma spēka un kas prezumē, uzņēmējiem veikt investīcijas 100 miljonu apmērā, pie tam negūstot par neko, ne peļu, pat ne ienākumus. Un, diemžēl, konkurences padome, kura bija uzaicināta šo tīkšanas, atbildēja, ka viņiem ir cits prioritātes, un šis jautājums viņiem šodien nav interesants, līdz ar to viņi nav atnākuši, viņi nestāv tagad šeit, un arī nevar atbildēt uz šo pilnīgi loģisku jautājumu. Jūs varat vērsties konkurences padomu uzdot to tur. Mums arī labprāt gribētos dzirdēt atbildi. Otrais jautājums, ko es būtu uzdevies konkurences padomu, ir kādus konkrētus likumus Rīgas pašvaldībā, viņu prāt, ir pārkāpusi, veicot iepriekšējās darbības. Konkrētus likumus, konkrētus pamats. Jūs tos jautājums varat uzdot tikai tad, ja konkurences padomu nav pie jums? Nē. Šis ir retorisks jautājums, jo arī viņi perfekti atzinās to, ka Rīgas pašvaldība savas darbības nav pārkāpusi. Neviena likuma, neviena pārkāpusi. Jā, lūdzu. Paņemot vairāk līdzinās perspektīvas neskaidrības pašlaik un arī opozīcijas aktivitātes, vai tie turpmākie darītāji gan politiski, gan arī saimniecīs, ka arī dzējām kaut kādus paliek tie paši? Es atbildēšu par sevi, jā, atbild par sevi. To, ka opozīcijas deputāti ierosinājās ar savu ārkārtas sēdi, tātad šī ārkārtas sēde notiek šodien, pēc 2,5 stundām, ja jums būs laiks, jūs varat palikt un piedalīties šajā pasakumā, tad un deputāti lems. Bet jūs turbūt savu politisku atbildību šajā visā cilvēku valodā sakot bardakā neredzat? Manuprāt, es atbildēju uz šo jautājumu. Vienu minūtu atpakaļ, tad es pats uzdoju jautājumu, kādus likumus pašvaldība ir pārkāpusi. Ja uz to nespēju atbildēt platīt konferences padomē, es šaubos, ka kāds no opozīcijas deputātiem varat atbildēt. Protams, es varu pateikt, es pateikšu. Protams, ļoti labs pamats politiski izmantot šo situāciju. Šobrīd mums ir iesniegts piedāvājums par atcelšanu no amata Maija Kļūnvides komitejas vadītāja, vienlaicīgi ir vēstulē par atcelšanu no amata Maija Kļūnvides departamenta direktūras. Tā, Aleksija, ka kongres varam pateikt vienu, ja, ka
Patiešām nav tā, es varu paskatīties, jā, man tā tēma nebija zināma vēl dažas nedēļas atpakaļ, bet tagad es redzu, nav tā, ka pārkāps likums, Rīgas doma nepārkāp likumu. Un šobrīd ja, izveidojas tā situācija, un konkurences padomē pieņemā šo lēmumu, un tas veicina, šobrīd, ko mēs redzam, izmaiņas likumdošana, tad ļoti labi. Tad ļoti labi. Un lai ir notiek šīs izmaiņas, bet šobrīd, ja mēs runājam par manu, kad domas priekšētāju viedokļu, es uzskatu, ka Kastipaņenka kungs, tā Aleksejenka kungs strādā viena komanda, mums viss ir skaidrs, ko, kā, ko mēs darām, un es esmu ļoti apmierināts ar šodien mūsu sanaksmes lēmumu. Es, kā domas priekšētājs, neaicināšu virzīt jautājumu, Aleksejenka kungam, dzīvošanu kungam.